laiciņās. Šorīt vēl dažviet starp mākoņiem uzspīdēja saule, bet dienas gaitā debesis apmācās un daudz viet lija. Pēcpusdienā pēc 15:00 pērkona negaiss fiksēts Daugavpils apkaimē un vairākas spēcīgas pērkona izlādes fiksētas arī Baltkrievijas pierobežā. Tomēr vēl šovakar valsts austrumos un arī Kurzemē ir iespējams pērkona negaiss, kas sev līdzi var nest brāzmainu vēju, stipru lietu un tāpat iespējama arī krusa. Naktī būs mainīgs mākoņu daudzums, vairāk nokrišņu būs valsts austrumos, kur iespējams arī pērkona negaiss, taču arī dažviet Kurzemē ir gaidāms lietus, tāpat iespējams pērkona negaiss. Rīt diena lielākoties saulaina, vakarpusē valsts centrālajā daļā līs. Naktī valdošais būs mērens, līdz piekrastē brāzmains vējš un dažbrīd vēja brāzma sasniegs 15-18 metrus sekundē. Naktī gaisa temperatūra Kurzemē un valsts centrālajā daļā no 16 līdz 18 grādiem, Līdzzemē un Latgalē no 13 līdz 18. Rīt diena lielākoties būs saulaina, brīžiem saule aizsegs kāds mākonis un vakarpusē valsts centrālajā daļā ir gaidāms lietus. Vēsāka diena būs Kurzemes un Vidzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra 20-22 grādu robežās, citviet gaisa iesils līdz 23-25, Latgalē līdz 26. Un valdošais būs mērens dienvidu rietumu vējš, kas piekrastē sasniegs vēja brāzmas līdz 14 metriem sekundē. Rīgā vēl nakts pirmajā pusē ir gaidāms lietus, diena lielākoties būs saulaina un bez nokrišņiem. Naktīgais temperatūra 17-18, dienā līdz 22-24 grādiem. Un par laikapstākļiem kādi gaidām nākamās nedēļas sākumā. Tad naktī uz pirmdienu daudz viet ir gaidāms lietus, savukārt dienā vairāk nokrišņi būs valsts austrumos, pēcpusdienā arī Kurzemē. Naktī uz pirmdienu no 10 līdz 17 grādiem, dienā no 19 grādiem piekrastē līdz 23-26 grādiem citviet valstī. Naktī uz otrdienu pārsvarā bez nokrišņiem 12-17 grādi, dienā gaisa temperatūra no 20 grādiem valsts rietumos līdz 25-29 grādiem valsts austrumos un dažviet ir gaidāms arī lietus. Tas laikaziņās arī viss turpinājumā raidījums Kultūra Dobe. Ar labvakaru! Thank you.